Face of Podcast, Toms Prāvnieks, Tehnics Rihards, Kaspars Dvīnskis, Čomiņi no BCF, kā vienmēr par aktuālāko mūsu pasaulē. Un mūsu pasaule, tā ir hokeja pasaule. Kur tad pasaule tev taisies? Pagaidā, hokeja pasaule, tas ir veikals, sanāca tāda tizla neapmaksāta reklāma. Pagaidā, mēs nerunāsim par to Marsu. Par Marsu, kas ir Marsu? Un tu robotiņš ņauns tiek sūtīts. Šitās tās nebija pirms divām nedēļām. Nosūtīts, jā, bet nu varbūt es nezinu, kaut kas ņauns citā pasaulē. Bet tā ir cita, tā ir pasaule. Tā ir arī pasaule. Tā samāk ir pasaule. Es kaut kā iedomājos, tagad tu pateiks kaut ko pilnīgi kreisā, ne par sportu saistīto, tas visticamāk būs par kanālu un kaut kas tāds, bet nē, tu kanālu. Par Marsu izvēlējies. Kanālu? Á, tāpēc, kad tweet lasīja. Nē, nē, lasīju. Par ko? Kur? Ā, pa to par Suecas kanālu. Ā, par Suecas kanālu. Te es redzēju fočiem, kur izrādās viens čalis ar smagu, arī tāpat bija izdarījis uz šosejas. Arī Evergreen malā rakstīts. Jā, jā, jā. Jā, jā. Mums tas pats braucējs. Nē, nē, bija jau tā, ka viņam rebrandings jātais, ka viņi nav šitā logocīts, bet šitā. Jā, vai kaut ko otru pārdomāt. Diagonālītē. Jā, es biju domājis tehniki, ka tu tajā virzienā šaus, bet izvēlējies šaut par Marsa tēmu. Nu, nē, nu tu pēc tam izvēlējies kanālu, un tur šodien bija viens tvīts, bet es viņu nevaru atkārtot, jo kanāls rīmējās ar ko? Zināju, ka trīs zvaigžņu balvu, tā ir tāds mākslinieks anāls. Jā. Manšestrā iela ir kanāla iela, bet tur C-burts ir noņemts nosts. Un tā ir geja iela. Redz, cik interesanti, bet labi. Tagad, kad pilnīgākā šņēga ir beigusies, mēs varam pateikt, ka jā, mēs šodien lielākoties runāsim par kontinentālo hokeja līgu, jo konferenču fināli ir klāt. Vakar ir noslēgusies noslēdzošā spēle. Rietumos 7. Spēle bija starp CSKA un Lokomotīvi. Mēs principā visi ieberzāmies, mums visiem... Negribas teikt, ka likās, ka Lokomotīva tiks tālāk, mēs bišķiņ cerējām, ka Lokomotīva tiks tālāk. Jo es pēdējās Čukčuk bānīts nevis Lokomotīva. Tvaikons. Mēs ar Tvaikon gribējām, nu mēs ar Čukčuk bānīts gribējām pabraukāties. Pēdējās divas spēles man sanāca skatīties darbā un viens TV3 ziņu darbinieks, nu arī līdz ar mani skatījās visus mačus kopā, un mēs nonācām pie viena secinājuma. Mēs varbūt nemaz tik ļoti nejūtam līdzi Loko, kā mēs jūtam pret CSKA. Kas saka, tās antipātijas pret armijas klubu sarkan zilī baltās krāsās. Nu, vienkārši Miķels tik lipīgi dziesmu izpildīja, viņi tā atmiņā iesēdusies, nu tad, nu okei, okay, mēs darām tā. Miķelis saka, tā mēs visi darām tā. Jā, nē, nu tā, nu jā, nu mieru laikos, jo Lokomotīva varbūt arī, jā, varbūt nebūtu tik sirdī to komandu, bet ne, šī bija brīnišķīga sērija. Viņi pamazām ieskrējās. Es to pagājušajā nedēļā teicu vai neteicu, ka evolūcija šajā sērijā bija vienkārši no spēles uz spēli, no minūtes uz minūti, atbildes, reakcijas, hops visu laiku, čik, un man vienkārši, es pārsteicu, ka tiešām hokeja var tik augst celt, nezinu, augstāk un līmeni uzlabot, un 7. Spēlē ņem un vienkārši tik stulbi nospēlēt. Es to nevaru saprast. Pulkinēns, visu sērijas sākumu, viņš bija briesmīgs, viņš bija neredzams, viņš bija kluss, viņš bija tukšs, viņš bija beidzies. Trīs spēles. Bet viņš liels meistars, atradīs vietiņu, kolēģi viņu sāks atrast, būs viss kārtībā. Vienā spēlē golstru vai ne, piespēlītas un goliņu nāk vai ne, trīs spēles sērija, viņš ir līmenī, viņš dod iekšā. Un sērijas 7. Spēlē, 1. Periodā, viņš ir uzbrukumā, viņš redz pretinieku, pretinieks lido garām. Kas ir jādara tajā brīdī? Protams, ka jāizsīt viņam nūju no rokā mārā. Tas ir viens no labākajiem variantiem. Tas ir vislabākais variants, un tas ir tas, ko es teicu jau 1. Kārtā, un tas ir tas pats, ko es tagad varu atkārtoties. Tālāk netiek tās komandas, kas spēlē noraidījums uzbrukuma zonā. Tu lieci jebkuru sēriju, un tie, kas ir pakāsuši to pēdējo spēli, viņi ir dabūjuši 50% noraidījumu uzbrukuma zonā. Te bija. Un tas sliktākais brīdis. Pirmais gols. Nu, tu nedrīkst iesākt spēli zaudētājs izbraukumā. Vispār šajā sērijā. Kas pirmais iemet, tas arī uzvar. Tā arī beigās bija visas spēles, visās ne? Visās spēlēs pirmais. Var atspēlēt niču, bet neuzvarēt. Un tas ir psiholoģiski, to visu laiku dzīties pakaļ. Un arī Loķinē arī vēl viena nians bija.
Tā sērijas trešā spēle, ja atskatās uz visu to sēriju, tad sērijas trešā spēle bija baigais pagrieziens, jo viņi jau sāka ar uzvarētu spēli vispirms. Jā, viņi piemānīja Cīsku. Cīska izlīdzina. Un Cīska bija vienīgā komanda, kas divas spēles pēc kārtas uzvarēja. Un viņi to sēriju hops uzreiz pagrieza otrādāk ar to vienu overtime. Tālūk. Bet, ne, Lokomotīvu cēpuru nos, viņi nākam sezonu iet tālāk. Loko! Es nezinu, gan tur viss kodols ir jāsaglabā. Nu, gan jau, ka lielākā daļa no kodola ir viņiem jau kodols saglabāsies, ja viņiem ir Jarika audzēkņi. Visi Jarika audzēkņi. Tur nāk ārā visi Kraskovski, Aleksejevi, tur Kovaļenko un tā tālāk. Tie visi vietēji cilvēki. Man liekas, pašā pirmajā, vai varbūt ne pašā pirmajā, bet vienā no pirmajām epizodēm, kurās mēs sākām gaidīt Gagarinkaus izcīņu. Nē, tas bija pirms otrās, neatceros, kaut kādā brīdī, kad mēs sapratām, ka Lokomotīva ar Cisku spēlēs. Tu minēji 7 spēles. Loko uzvar. Es teicu, jā, man arī liekas, ka Loko uzvar, bet tas ir 6 spēlēs, jo būs 7. Spēle CSKA Krievijas hokeja šūpulī nepagrūdīs 7. Spēli. Un, kas ir vēl pat būtiskāk īstenībā. Tātad, vakar notika sērijas 7. Spēle, Toms Prāvnieks ir ieradies darbā, es arī esmu darbā, man jāgatavo ziņas. Es mēroju ceļu no 1. uz 3. Stāvu, lai pateiktu tikai vienu lietu Tomam Prāvniekam. Es attaisu komentētāju durvis, es pasaku, šī spēle beigsies ar 2-0 Maskavas CSKA labā. Gribi ņem, negribi neņem. Tā bija, tā tiešām bija, un viņš ienās, viņš pateica, es teicu, pagaidi, 2-0 būs, jā. Bet es gribu atcerēt, ka tā būs Loko. Jo joprojām paliek tas pats spēkā. Kas pirmais iemetas uz ar spēli, visi izšķīrās pirmajā golā. Laikam sirdī vienkārši tik ļoti bija par Loķeni, ka es nevarēju ar skaidru prātu domāt. Bet pie visi vainīgs ir Vinces pa lielam. Tā parasti ir, jā. Jo tur, kur vajadzētu tā kā, būt par savējiem, viņš ir par savējiem, tad ir slikti. Tā kā viņš ir tā kā pret, ķīpa izsaka savus likums, tad tā arī notiek. Es vispār neatceros, kā tas ir just līdzi kaut kam likmei komandai uzvarošai. Kā tādai. Man, tu nezin, kā tas ir. Nē, es nezinu, kā tas ir brīvie līdzeklīši. Kādreiz tā ir bijis, bet sen nav sanācis. Labi, ka ir brīvie līdzeklīši. Jā, vai ne? Kur visu laiku pazūd. Kur visu laiku pazūd. Kā ir tā pazūd. Jā, par brīviem līdzekļiem mēs nodēm vēl par pirmo formulu varēsim vēlāk parunāt. Bet tā līdz tam mēs saltīksim. Tam mēs saltīksim, jā. Bet, okay, tā tad konferenču fināls ir CSKA pret SKA. Borings pirmā, otrā vieta. Un otrā galā Kazinčak Bars, Homskas Avangard. Borings pirmā, otrā vieta. Pa lielam, vai ne? Tu paskaties it kā uz to sarakstiņu, tad tā arī liekas. Ko tu tā izgāca? Bet man, piemēram, pārsteigums, ka ir armīnie konferences fināls. Man tas ir pārsteigums. Es tiešām domāju, ka viens noplīsīs. Es ļoti cerēju, ka abas noplīsīs. Lai būtu citādāk. Ne jau tāpēc, ka man ir ieptos tās komandas. Kaut kā savādāk vienkārši. Nē, jo zin, kā jūs uzliec pēc skata, vai tur spēlē Loko vai CSKA, lielam ir pilnīgi vienalga. Vienīgā starpība Loķenei līdzjutēji ir konča. Maskavai līdzjutēji miskast. Kas tas ir? Sēž visi tā kā uz teātri atnākuši, tur kaut kāda maza čupiņa, tur kaut kāda armīnieka paklaigā, un tas ir viss. Tas nekam nedar. Ja jūs varat ņemt līdzjutēs tribīnēs, tad tas ir jādara ar godu. Tas, ko es īstenībā nevarēju saprast, skatoties tieši CSKA un Lokomotīvas sēriju, labi, es nezinu, kam tur būtu jājautās un kam būtu jāpasaka, bet davai uztaisiet formas savādākas, lai nav tie krāsu toņi identiski. Loko un CSKA. Jā, lai tad, kad es ieslēdzu, lai man uzreiz ir skaidrs, kura komanda ir. Kas ir pa stāstu? Tātad CSKA, kāpēc CSKA šāds krāsas? Armijas? Un Krievijas karoga krāsas tās ir. Lokomotīvas ģenerāls sponsors ir Krievijas dzelzceļš. Krievijas dzelzceļš. Tātad sarkans, zils, balts. Tās pašas krāsas mainīs toni, nauda nebūs. Nezinu, kaut ko lūdzu izdomājiet, lai man nav jāskatās uz diviem pilnīgi identiskiem. Nē, varētu jau Cīsku spēlēt zilos krēklos, kāpēc nē, tur jau arī viņiem. Un tā kā tās komandas vēl spēlēja identisku hokeju, tur bija čumunmaču. Tur bija viss vienāds. Beigās CSKA, protams, uzvarēja, kā parasti tas notiek. Bet labi, tas, ka otrā galā garākā sērija bija Omskai ar Magnitogorsku. Bišķiņ bija tāda sajūta, ka tā sērija kaut kur atcita Magnitkas un Nursultanas sērija. Jo katrā spēlē Dejap kas varēja notikt. Jā, un es biju pārsteigts, ka Bobs pazaudēja ar 1-7. Tā pazaudēja 1-7, likās, kā tas ir iespējams, kā Bobs šito sagremos tagad. Un tas stāsts par to, ka tas bija sērijas piektais mačs. Sērijas piektā spēle tā bija, jā.
Jā, sēri... Nē. Man liekas, ka jā, viņa sērijas piekto ierīja ar viens... Viņš sešās spēlēs vinnē. Viens septi... Bija Magnitkā. Bet viņa taču Magnitkā vinnē. Nu jā, piektā ar bija Balaši, sestā Magnitkā, viņa būtu septītā, bet Balaši. Nē, jā, bet man liekas... Viņa ierīja viens septī. Un fiška tā, ka es jau nu gaidīju un domāju, galvenais jautājums, kas būs vārtos nākamajā spēlē? Šimans Hrubets vai Igors Bobkovs? Tas, ka Bobkovs iznāca tajā spēlē laukumā trešajā periodā, viņam nepalīdzēja atgriezties vārtos nākamajā spēlē, jo viņš sāka uzreiz ar briesmīgām epizodēm. Viņš sāka, kā Bobkovs sāka. Viņš, nezinu, labs vārtsēks, bet viņš nav stabils. Hrubets ir stabils vārtsēks, un tagad zin, kas ir interesantākais. Kurš sāks nākamo sēriju? Nu, laikam jau es teiktu, ka Hrubets, es saprotu, es uzreiz rada baigās problēmas ar virknējumiem uz ledus, jo kāds leģionārs ir jāatsēdi. Nu, pret Kazaņu saka bars, nu, Cekači kā prasītos. Pret Kazaņu saka bars tev prasīsies lielāku sastāvu rotāciju un svaigumiņu iekšā, jo tie būs pasēdējuši, atpūtušies, tur Kazaņa jau tā sastāvs ir kāds. Kazaņai ir viss, kad lai varētu mierīgi. Kad ir pēdējā reize, kad Bobs nospēlē labu play-off spēli šitajā gadā? Bobkovs? Jā. Nu kā, viņš nospēlēja pirmo spēli, ne, pa kuru spēli tas sanāk, viņš sauso nospēlēja? Viņš nospēlēja vienu sauso, otro spēli, man liekas? Nē, otro Bet pēdējās spēli. Divas reizes viņam uz ledus ir bijušas diezgan liels mīsties. Nu, pēdējās divas bēdīgas, jā. Pēdējās bija bēdīgas. Hrubecam no četrām... Viņš pret Avčika sauso. Hrubecam no četrām trīs bija bombong, viskārtībā. Jā, viskārtībā, viņš ir mierīgs, stabils, labs vārdsargs. Es Hartlī vietā liktu Hrubecu. Jā, vārtos. Es ticamāk. Un kā jo, Hrubets? Jā, Hrubets, plīs, jo, tad jau var mēst iekšā Bobiku un skatīties, kas notiek. Tad var Bobiku tālāk un dzīvot, jo man liekas ir lielāka iespēja, ka Bobiks noplīst. Jā. Viņš noplīst pirmajā spēlē. Jā, pirmajā... Bobi, bet Bobikam īstajā dienā neiemetīs arī neviens. Jā, bet tā īstā diena ir jānoķer. Tur nezinu, kur mēnesī jāskatās, kas notiek. Labāk, ka tu esi bezizē situācijā un ceri, ka Bobiks izķers, nevis tu liec lielo likmas to, ka moši Bobiks šodien noķers. Tas būtu bēdīgi. Jo, domājies, ja ir pirmā spēle, Bobiks ir vārtos un ir 0-3 pēc 16 minūtēm. Jā. Tad mēs Bobiku vairs neredzam. Būs interesanti. Tā sērija ļoti... Aizmā abas dzīvi ļoti interesanti sērijas. A, pagaid, bet... es izmēju, es nekad ievēros. Tagad Bobiks stāv vārtos un ir pieci leģi uz ledus, tad Hrubets nemaz nav pieteikumā? Nē, viņš jau nevar būt pieteikumā. Nē, pareizi. Tur pieteikt piecu spēlētājus. Tā tur viens jaunais. Cik neveikli. Vai ne? Cik, cik neveikli, cik neveikli. Bet, jā, ideja tagad tālāk. Ok, pabeidzu par Magnitogorskas un Omskas sēriju. Omska ieslēdz nākamo pārnesu un viss notika tā kā vajag. Tur bija, viņi nospēlē stabili, viņi nospēlē precīzi un, principā, pēdējā Magnitogorskas spēle tādu lielo sezonas rezumē arī uztaisīja. Komanda it kā viņas var nospēlēt labi. Bet, tā kā saka, tas gala sakodienas tam visam pasākumam nav, ja treneris netiek īsti līdz galam respektēts. Un tur bija savas problēmas, jo stāsti iepriekšējos podcastos par to, kā Magnitogorskā netiek respektēts treneris un sezonas pirmajā pusē bija problēmas. Nu, tad tagad kaut kā izpaudās tas, ka spēlētāji ņēma visu savās rokās. Un visu šitie Plotņikovu, Prohorkinu un visu šitā te brigāde paņēma spēli uz sevi. Gan noraidījumus, gan nedisciplinētību, gan stulbās kļūdas un vispārējo. Nu, viņi izskatījās vienkārši bēdīgi tā komanda. Nu, tā kā Hartlī komanda pa ķeksi, pa tēmu ir tālāk, tur viss ir korekti. Hartlī komanda nospēlē zolīdi, stabili, viņam bija viena spēle, viena izgāšanās, bet viena spēle, viena spēle. Viena spēle, viena spēle. Tagad mēģina atrast, ko mums Čomiņa no BC saka par konferences fināliem. Nu, gan jau, kad liek diezgan konkrēti uz Akbars. Bet zin, kā Akbars ir viena lieta, nu. Ka tur atliek tikai Bobam normāli nospēlēt ar savu avangardu. Un Akbars trīcēs. Un kāpēc trīcēs? Tāpēc, ka Kvartaļnovs... Te esi redzējis Kvartaļnovu pēc spēlēm intervijās? Nē, neesmu ievēros. Nu, viņš tur raustās, ņemās, un viņš, nu, viņš, man liekas, tas cilvēks, kurš, nu, viņam ļoti grūti tik galā ar to spiedienu. Gan spēles laikā, gan ar emocijām un visu, viņš... Var būt pirms spēles, vēlāk pēc spēles, viss mierīgi forši, bet tā, ka viņš ir tajā spēlē, viņš kaut kā, nu tā, nu, tur raustās, ņemās, ko tur, un pēc spēles, uzreiz pēc spēles viņš ir tās pats. Nu, ka nav spiediem pat rāk, jo tas arī bija iemesls, kāpēc viņi iepriekš ar CSKA nevarēja līdz galam tikt. Nu, tas trenera nervozitāte pārnesās tālāk uz komandu, un es ceru, ka tas nav šīs gadījums tagad, ka jau kvartālam ir pieredze nākas klāt un tiks viņš ar šo visu galā, bet tas, man liekas, ir vājais posms. Viņš ir lielisks treneris, viņš ir lielisks taktīs, bet bišiņi tur nervi. Kurš no četriem treneriem, kuri ir palikuši tev pateikusi labāk?
Nesaka Bobs. Nu nesaka Bobs. Tu teiks Bobs, es zināju. Es neko neesmu pateicis. Zin kā, nu, man grūti jau tā salīdzināt. Nu, Bragins, baumo, ka Bragins baigi komandu nevada. Šobrīd, skā. Jā. Tas varētu būt diezgan arī ticams stāsts, ka tur jau citi cilvēki ņem virsroku, un tāpēc Bragins smaida, muļķojās un ņemās tajās intervijās. Ņikitins, nu, viņš ir... Zini, tā kā no Krievu, pēc no amerikāņu filmām, kad rāda agrāk 80. Gadu un vēl tur kaut kāds PSRS cilvēks, tur Krievu hokejs, vai ne? Nu, viņš man liekas tā kā etiķēta. Mierīgs stāls, vispār nekāda lieka emocija. Nu, viņš tās savas komandas vada ar absolūti 100% disciplīnu, bez kaut kādām liekām emocijām, gan uz soliņu, gan uz visu. Nu, viņš tādā ziņā liekas ir, nu, ir tas miers tajā komandā. Jau no Ņikitina puses vienu tur no ārēja neko tādu nepateiks. Par kvartālu, kvartāls ir, kā es varu stāstīt, vītās bišķi, ko liekas tāds, tā kā uzvilkt atsperi, visu laiku nevar saprast, kad šausies ārā. Bobs ir vienīgais ārzemju treneris šitajā četriniekā, kur ļoti nemīl Krievijā daudzi. Un, man liekas, ka no visiem visviltīgākais ir Bobs. Ja mēs tā skatāmies, kurš var pielāgoties, var piemānīt, čakarēt, viņš ir interesantākais no visiem. Pārējie nav interesanti. Vai viņš ir līdz ar to labākais? Nu, diez vai. Es lieku Bobu un Ņikitinu vienā maisā, bet kurš ir labāks, nezinu. Jo Ņikitin, man vienkārši liekas, ka tāds izcilais treneris ir, nu, labi, bet arī grūti jau novērtēt, jo Ņikitinam tā spēle iet ar komandu. Viss ir kārtībā, viņam jau nav ne emocija, ne kā tur malā. Jautājums, kad nonāk lielās ziepēs, kā tad strādā Ņikitins, jo Bobs ir bijis lielās ziepēs, un tad kā Bobs strādā, mēs zinām, kā Ņikitins, mēs jau nevaram to pieredzēt, kamēr viņa komanda visu laiku uzvar. Tas gan. Vai ne? Bet Jā. Es lieku Ņikitins, Bobs un tie ir... Ņikitins, Bobs un tad tālāk tur 3A un 3B, jā. Pēc mazā, jā. Tālāk jau pilnīgi vienāk. Nē, nu tad ir kvartāls un tad Bragins ar savu brigādu. Ok, labi. Es paskatījos tātad pie mums čomiņiem no BC, koeficients, sērijām. Rietumos CSKA 1,6 kā 2,33. Ja man būtu jālaiz savu brīvie līdzekļi, ja nu tā, ka tiešām jālaiz CSKA tomēr. Jā, es arī liekas, CSKA ir labāk komanda, viņi stabilāk. Viņiem SKA ir daudz jaunie spēlētāji, meistarīgi, talentīgi un tā tālāk. Bet CSKA mēs jau tagad redzējām seriju 7. Spēlē, lai gan viņu sastāvs arī salīdzinoši ir atjauninātas, bet viņiem ir stabilitāte, viņiem ir pieredze, viņiem viss ir. SKA, man liekas, ir trauslāka komanda salīdzinot ar CSKA. Nu, ja tā globāli uzreiz paskatās, un CSKA ir visa disciplīna no A līdz Z. SKA gan arī man pārsteidz pret Maskavas Dinamo, bet Maskavas Dinamo paši zaudē to sēriju vairāk nekā SKA viņu vinē. Gribētos pat tā teikt. Atkal brīžiem liekas, ka Jaškins jau domās ir kaut kur prom. Lidmašīnā pāri uz Ziemeļa Ameriku. Kaut kur tajā virzienā. Kaut kur tajā virzienā var kaut ko padarīt. Starp citu, nav dzirdēts, ka Jaškins jau šajā sezonā varētu... Baumo jau visu laiku kaut kas tāds varētu notikt. Viss ir iespējams. Viss ir iespējams. Redz, kā Tarasovs jau arī ātri sakaravāja mantiņas. Tarasovs jau ir Kolumbusā. Mm-hmm. Jau uz AHL nosūtīts. Mm-hmm. Divu nedēļu laikā tur būs liels izmaiņas. Es būšu pārsteigts, ja neaizmenīs kādu varočiku. Es būšu ļoti pārsteigts, ja Elvi neaizmenīs. Uz Edmontonu. Ja vēlreiz, ja kāds Kolumbusā klausās, ja skatās, uz Edmonton. Please trade Elvis to Edmonton. Šis izklausījās ļoti nopietni un svarīgi. Tā būtiski informācija. Lūdzu izdarēt to, lūdzu to izdarēt. Viss būs priecīgi. Ar, labi, par Kolumbus pavisam iestarpēsim. Es neesmu pārliecināts, ka viņi nav sliktākā Buffalo Sabres, un Sabres šodien zaudēja 18. Reizi pēc kārtas. Pagnu nav viņa sliktākā Buffalo Sabres. Viņi divas reizes pēc kārtas pagrūta Detroits Red Wings. Tā, ka bez variantiem. Nu, pagnu Detroits jau. Bez tāds. Nē, nu nav tā, ka bez variantiem. Tāds, ka ja Rīgas Dinamo treners ir pazaudējis ģērbtuvi, un mēs spēlējam pret... Nē, nu pagas svētdienas vakarā es to maču, bestrīgo. Kā reizumis noskatījos. Kā tu neskatījies NBA? Oh, snap. Lecīt. What the fuck? Nē, nu, bet saprot, nu, tur bija divi viens. Es saprotu, es kārtībā. Viskār, es arī bija viens, divi metieni tukšos, nu nebija jau tik traģiski. Bija traģiski. Ja tu zaudē divas reizes Detroit, ir traģiski. Jā. Un es jau šodien Twitterī skatījos, Kolumbus žurnālisti jau ir, nu, ceļās, vēl divas, trīs, nu, Torčiks jau ir nocelts. Tas jau ir
Torčiks jau ir prom, bet tagad arī spēlētājs jau sāk, tā kā, kuri tie, nu, principā, visi, kas ir restricted free agenti, tos, ja vēl divi zaudējumi tagad pēc kārtas, un tas kopumā jau būs seši zaļi no vietas. Paldies uz redzēšanos. Domāsim par nākotni. Tad kādam vārdsargam būs jāiet. Es ceru, ka tas nu, būs jāiet. Nu, ies, ies, ja viņi būvēs, ja viņi met no treneriem, viņi būvēs. Ja viņi mēģina nometīs torts, tad būvēs. Es nesaprotu. Torts ir lielisks treneris. Torts, kā šis ir noticis šajā sezonā, nav nejausmas. Nu, bet man liekas, sportā tā vispār notiek, ir tik maz treneri, īpaši jau hokejā. Cik daudz ir tie piemēri, kur treneris nostrādā 10 plus gadus ar vienu komandu? Nenormāli maz. Nu, jā, nenormāli tādā, maz. Kā Lindijs Rāfs un Bowmeni un tādi cilvēki. Bet tie ir šausmīgi maz piemēri. Jā, tie tas ir maz piemēri. Tas notiek. Jā, kā saka, Toronto Maple Leafs arī atbrīvojās no savu treneru, kas likās jau, nu, jau ir nu, jau cilvēki, nu ko, lai nu ko, bet nu to nē. Bet, nu jā, nu tā jau maisās tas viss. Un kā jau es kaut kur vienā no čatiņiem ierakstīju, kā savulaik teica Pekarauta Kallio. Ja tu esi piekritis kļūt par treneri, tad tu zini, ka vienu dienu tev atlaidīs. Lai kas arī notiek, nu droši vien, zikā, bet tur ir var tā niens, tu nevar būt perfekts visu laiku, tas ir numur viens. Numur divi, ja tu kādu dušī visu laiku, tu var gadīties tā, ka cilvēkam tas nepatīk. Es domāju, ka torts ir no tiem cilvēkam, nu kā viņš jau dušī daudz tos savus puikas. Nu un tad ir, bet ka zini, tā, dumpiniecisms nāk pretī, un tad jau tev nav katru gadu viens, un tas pats sastās, varbūt pat dažreiz tas ir labi, bet citkārt tas arī vairs nav labi. Un cikām tādai komandai, kāda ir Columbus, un es domāju, kur nav lielā tirgus komanda, kur nekad nebūs brīvu aģentu galmērķis numur 1, numur 2, numur 3 pat, vai ne? Dīvainākais ir tas, ka tādai komandai jau vajag tādu treneru tieši. Jā. Bet ar tādu treneru acīm redzot, tu nevar sadzīvot mūžīgi, tā lai viss ir priecīgi. Jo tās zvaigznītes jau veidojās arī tāpat, nu jebkurā komandā ir zvaigznes. Cik viņas ir lielas zvaigznes uz kopējā līgas fona, tas ir cits jautājums. Bet tā jau materiāls Kolumbusā ir labs. Materiāls ir lielisks, manuprāt. Buffalo arī ir labs materiāls. Ak, tu šāds, es nepiemīt to komandu. Tas ir briesmīgi. Cilvēkiem liekas, ka Rīgas Dinamo bija katastrofa. Nē, Buffalo Sabres īstenmā bija lielāka, ir lielāka katastrofa. Mēs novērtējam visus, kas iepriekšējiem video komentāros. Jā, Krefelds Pingvīni, jā, tā ir. Tā Krefelds Pingvīni bija īstenmā vislabākais salīdzinājums. Jā, Krefelds Pingvīni. Rīgas Dinamo, protams, bija acīm redzamākais, bet mēs tā kā gribējām parādīt, ka nē, mēs pasniegt balvu par Krefelds Pingvīni. Par pingvīniem, jā. Protams, jo mūsuprāt, Sabres spēlē skumīgākā Rīgas Dinamo to jel, kad ir darījuši. Dincīts tā kā nav pagrūts 18 spēles pēc kārts. Ne tu, vai ne? Un 3-0 vadībā jau trešo periodu. Auč. Nu labi, vismaz, ka Eriks Stāls tika prom no turienes. Prieks par viņu. Mēs priecāmies. Mēs varam papriecāties par Eriks Stālu. Tā, kur mēs palikām? Pie KHL, vai ne? Jā, pie KHL mēs bijām. CSKA un SKA koeficients tātad pateicu. Otrā pusē uz Bobiku koeficients ir 2,5, uz Kazaņu 1,53. Jā. Kur tu būs pārsteigt? Es tev prasīšu tā, kur tu būs pārsteigt? Jo koeficients diezgan līdzīgi. Kur tu būs pārsteigtāks? Ja finālā spēlē Omska vai ja finālā spēlē Sankt Peterburga? No, šis ir labs. Es laikam pārsteigtāks, ja godīgi būšu, ja tā būs... Es domāju, ka Kazaņcek Bars ir labākā komanda līgā, bet es būšu pārsteigtāks, ja CSKA zaudēs Sankt Peterburgai. Mm-hmm. Ja Bobiks kaut kā piemēlēna Kazaņu, ok, fine. Man liekas, es ka tieši tās es Bobiks piemēlēna Kazaņu, jā. Ja, es esmu no Latvijas, es fanoju par Latvijas hokeja izlasi, man Bobs Hartlejs ir, nu, varbūt ne gluži dievu kārtā, bet ja Bobs izdara labas lietas, to es saprotu. Ja CSKA zaudēs SKA, man tas būs lielāks pārsteigums. Bobiks, es domāju, ka jā, tas varētu reālāk reālāk piemānīt nekā SKA netiek galā, pretsāk CSKA netiek galā ar SKA. Es kaut kā redzu to vairāk, ka SKA būtu lielāks pārsteigums viņa finālā, manuprāt. Manuprāt, jā. Es redzu, ka Bobiks var piemānīt Kazaņu, var mānīt ilgi un dikti to Kazaņu, kas sazina. Jo Kazaņa jau arī, nu, viņiem ir viens vārdsargs joprojām. Viņiem ir joprojām viens vārdsargs. Viss var notikt. Jā, Bobam ir divi. Viņi spēlē tik labi, ka viņam bijis nebija. Bez vārdsargu. Viņi var bez vārdsargu. Jā. Nu, pagai, pastīsimies, vai viņam Stefans Dakosta spēlēs. Tas ir ļoti būtiski. Jā, tā ir loģiski. Jā, skaidriskais vairākums, vai viņam tad strādās, nestrādās. Ja pret Bobu nestrādās skaidriskais vairākums, es domāju, to, ar to Bobu komandu būs grūti risināt matemātiskos uzdevumus formātā 5-4.
Es tā tad galvā redzu, ka Bobs tiek galā ar Kazaņu, bet ja man jāprasa rezultāts 4-1 Kazaņu. Bobs izdarīs to, ko neviens nav izdarījis šajā spēlē. 7 spēļu sērija Kazaņu. Oh, Dievs, nopietni 7 spēļu sērija. Tā ir nians, ka Boba komanda ir tā, kas arī var evolūcijas procesu turpināt konferences finālā. Nu, Boba komandai materiāls. Labāks materiāls nekā tas ir Ufai. Pret Kazaņu liekot. Daudz pusīgāks materiāls. Redzam, vai Jakupovs nāk apakā, redzam, kā viņš izmanto sekačus, skrubečus un Bobkovus, vai ne? Nu, tā kā tur viņam ir materiāls. Pēc tiešanā, ja Jakupovs sāka sezonu Habaros, kā ne? Maločiks. Tagad sēž tur. Savainots, viss normāli. Bet viss vēl ir iespējams, un viss jau ir atkarīgs no tā, kā Kovačiks izstīsies, jo viņš izstījās bēdīgi. Viņš izstījās pret Magnitku bēdīgi, viņš tajā sērijā pa lielam neko neizdarīja. Varbūt pēc Kazaņa viņš beidzot tiks atkal uz strīpes. Kovačiks ir atslēga Boba rokās, un tā ir nopietna atslēga. Tāpēc es ticu, ka Bobs var mānīt to sēriju līdz 7. spēlē. Un tur viss var notikt, bet es tomēr lieku uz favorītiem. Uz Kazaņu. Es gan redzu savā acu priekšā Boba Hartlija fināla zaudējumu vēlreiz pret Maskavas CSKA. Es tiešām to redzu. Nē, labi, ja Bobs tiek šogad finālā, viņš CSKA apspēlēs. Tātad čempions nāk no austrumiem. Čempions nāk no austrumiem. Čempions šoreiz čempions nāk no austrumiem. Jā. Lai rietumi spēlējās, bet austrumi spēlēs. Okidoki. Mēs vēl pavisam īsi varam parunāt arī par Latvijas čempionātu hokejā. Jā. Laikam 7 spēles tomēr nebūs nekur. Nē, nekādā gadījumā. Varbūt vienā reizē Ankipāns piemāna. Labi, īstenībā tur var Očiks atveda tajā pirmajā spēlē. Zemgalē zāģīti un bišķiņ tāds tā kā aptumsums. Blackouts kopējais Zemgalē uz īsu brīdi. Nomiršināja acis, iegrābās un viskāp. Bet okei. Okay. Pēc tam viss ir zolīdi, Norta komandi zolīdi. Viņi gan Galkini pakāsuši, tas viņu vairākuma aizsargs, jā. Bet tik un tā pēdējā spēlē viens nūči līdzeni. Jā, izstāsts, ka tur pat... Es būtu... Man liekas, kāpēc sērijas beigsies 4-1. Jā... Es ticamāk, ka... Ko es teicu? Tu teici Olimps Liepāja 4-1. Un tur 6 spēles maksimums. Un tur tu teici 6 spēles maksimums, jā. Es, protams, biju intrigas cienītājs. Būs septiņas spēles. Nebūs normāli, Arči kārtīgi sagarbinās finālā arī. Viss notiksies. Nu, okei. Okay. Zinu, ka man pienāca laiks. Jā vai ne, tā notiek vai nenotiek. Es domāju, ka jā. Kāpēc? Yes, no. Jā, nespēlītei. Uzspēlēsim jā, nespēli kopā ar mūsu čomiņiem no BCF pagājušajā nedēļā. Tātad mēs visi, ieskaitot tehniķi, likām uz čukčukbānīt, uz lokomotīvu un visi ieberzāmies. CSKA tomēr uzvarēja. Tad bija arī par sērijas 7 spēlēm Latvijas čempionātu. Pusfinālā sērijā, kur, kā mēs tikko noskaidrojām, tur visticamāk es ieberzīšos. Jūs apdivu teicāt, ka nebūs, vai ne? Jā. Malači, apsveic. Izskatās, ka jums abiem būs taisnība. Un mērķis Ļikinam pret Detroit būs vismaz 90. Cik picas jau ir? Mēnesis vēl nav galā. Mēnesis vēl nav galā. Jā, mēs kādu nedēļu varēsim. Zvani Dvinskim, kā kurjers jau brauc. Hello, sir! Būs jāsāk ar Ričuku un ar tavu siltu ēdienu kastīti pārvietoties. Tev sanākt labāk nekā man pēdējās divās dienās. Jā, tu esi diezgan ieldojis ar ēdienu piegādu, bet nu, skaties no gaišās. Cilvēku baigi. Bet skaties no gaišās puses, tu havā pavelti. Tas gan ir labi. Tu nehavā to, ko tu gribi, tu havā vēlāk nekā tu gribi, bet tu to dari pavelti. Nu, trešā lieta bija Elvimers Ļikinā atvairīto metienu procents, 91 par Detroitu, visu teicām uz priekšu Elvu, un Elvis nepievīla. Jā, Elvis nepievīla, komanda spēlē švaki. Bet okei, okay, tātad šonedēļ trīs notikumi, kas mums ir likti uz galda, ir sekojoši. Columbus Blue Jackets uzvarēs vismaz divās no 4 spēlēm. Jā, vai ne? Nu, vārds sargās Elvis. Jā, korpim trauma. Uh-huh. Jā, Elvis netiek aizmainīts. Ātrāk prom. Nē, viss var notikt, ja viņam met mieru, kā saka, tad ja viss var notikt. Par ko viņi spēlē?
Sākās, varēja, sākās, varēja arī, varbūt, nevis to tās atradīšu. Tā Columbus Blue Jackets. Četras spēles? Četras spēles, jā. Nākamās četras spēles Kolumbusai ir... Tātad, vecie labie draugi, Tampa Bay Lightning, Florida Panthers, līdz 5. aprīlim. Tātad 31. marts, 2. 4. un 5. aprīlis. Kas viņam bija aizdara? Jāuzvar divas spēles. Nē, nenoteikti. Nu, neuzvarēs. Man liekas, ka Floridai Eggbalds gan ir ārā tagad uz ilgu laiku, bet tāpat neuzvarēs. Nē, šis baigi smagi ir. Tampa un Florida, viņi, nē, divas no četrām viņi tur neuzvar. Jā, divas no četrām viņi neuzvarēs. Jo, lai gan, nu, jā, viņi divas no četrām neuzvarēs. Es mēģināju atrast kādu sarku, es mēģināju sev pierunāt. Nē, viņi to neizdarīs. Viņi to neizdarīs. Un Kolumbusē tagad jā, tiešām bēdīga situācija. Kā viņi ir tūpa lieva zonē, 3 punkti, bet 4 zaģīši jau ir iekrājušies. Izskatās, ka 8 spēlēs viņi varētu būt tikai ar vienu uzvaru. Būsim pārsteigti, būs divām. Auč. Tehniķi? Es ticu pārsteigumiem. Izskatās, tu tici tam, ka tu gribi iesaistīties cīņā ar mani par to, kur šajā mēnesī picis pirks. Nu, pagaidi, divas spēles no četrām. 50%? Nākamo mēnesi, ne? Tas nav tik sliks rādītājs, lai neizcāk. Ok, labi, es tev netaisu saturnāt. Tu tici Kolumbusai, ok, labi. Tālāk, ejam tālāk. Un ejot tālāk, mēs atgriežamies atpakaļ, jo mēs nonākam pie KHL. Vismaz vienā no KHL konferenču finālsērijām būs 7 spēles. Jā vai ne? Jā. Jā, būs. Nē, nebūs. Iespējams pat abās. Nu, bet tas nav nereāli. Nē, tas nav nereāli, bet tā nenotiks. Tas nav nereāli, tā nenotiks. Bet realitātē vienā notiks... 4-1 Kazaņa, 4-2 CSKA. Tu man darbu ņem nost šobrīd ar šiem vārdiem. Nu, nevar taču pārstrādāties. Nē, nu ko, nu taisnība, jā. Es lieku, ka būs 7 spēles vienā vai otrā būs. Nā, es domāju, ka nebūs. Nā, paldies. Tehniķi ir ar man uz vienu viļņu. Nu, un tad trešais noslēdzošais. Gagarinka uz finālā spēlēs CSKA un Kazaņa. Nu, es saku jā, jo es tikko pateicu jau rezultātus sērijām. Jā. Ceru piekrīt. Tie ir favorīti, viņam jāspēlē ar finālā. Ja kāds izmetīs ārā vienu vai otru komandu, tas būs pārsteigums. Neliels varbūt, bet būs pārsteigums. Bet tomēr pārsteigums. Kā tev negribas teikt, ka CSKA spēlēs finālā? Man negribas teikt. Bet Rāvi ir Armīnija, kāda starpība spēlē CSKA? Jā, tieši tā lieta ir. Nu jā. Tehniķis saka, jā. Labi, tātad kopsavilkums. Kolumbus uzvar. Vismaz divas no četrām spēlēm mēs ar Tomu sakam, no way! Tehniķis saka, aiziet. Vismaz vienā no abām KHL konferenču finālsērijām būs 7 spēles. Toms saka, jā. Es saku, nē. Tehniķis teica, nē. Un Garinkaus finālā spēlē CSKA un Agbars. Es saku, jā. Toms saka jā, un tehniķis saka jā. Tā liela nožāli, jo viņam bija jāizvēlās viens no mazākajiem ļaunumiem, un pilnīgi vienalga acīm redzot, vai ne, tad jau ņems labāk favorītus. Nu, okay, tāda mums šonedēļ ir jānespēlīt, bet kas vēl sākās pagājušajā nedēļā, un ko es īsmā pirmoreiz mūžā darīju, un kas ir tā kā rīktīgi ievilts iekšā. Grilliņš? Jā, F1. Grill sezonas neatklāja vēl. Grill sezonas es vēl neatklāju. Man bija jāstrādā sestdienas vēdien. Bija jābūt darbā un es atklāju citu sezonu, bet tā nebija grill sezona. Kas tā bija pa sezonu, ko es atklāju, to es pie ieslēgtiem mikrofoniem neteikšu. Es zinu. Var sanākt nepatikšanas. Es zinu. Bet F1 bija superīgs sacīks. Pavīdi varbūt tur bija drusk citi, bet zini kā, tu visu laiku jūti, ka nāk. Tagad jau uz pistu prēķinu Hamis tika garām, jau bija sajūta, šis vēl tik strauji neveiksies. Un bija jau jūtams, ka Verstapens nāks apakaļ. F1, mēs mīlu F1. Es tiešām mīlu F1. Cik liela nozīme tajā ir Drive to Survive? Nekāda. Pilnīgi nekāda. Nē, zikā, es labāk, teiks, var izsakot līdz un izprast to vidus komandu, to visu burziņu un rīvēšanos un to katru cīņu par pozīciju, sastāvu un tā tālāk. Bet F1 veci bija laiki, kad agrāk pirms 10-11 gadiem
pat autosport.com tika atvērts biežāk vaļā kā vienu otru hokeja lapu. Wow, bija tāda laika, tur bija ļoti labs saturs, īpaši, ka viņiem tas plus sadaļa bija. Pagāja 10-11 gadu tik nesen? Nu, 10. Gads. Nu, principā, tā, ka Hamiltons paņēma pirmo čempis, bija Die Hard. Iekšu. Die Hard F1 bija Drake's, ja? 8. Gads. Okay. Nē, man gan pilnīgi drēks. Tā bija laba sezona. Jo es biju... Tā es šitajos Hamiltona tajos visos gados, kur viņš uzvarēja, nu pilnībā bija atslēdzies. Nu bija tik totāli vienalga, cik tāpēc totāli ar viņa taisa to Netflix, lai parādītu, ej, Džek, ir arī vēl citas komandas, jo nav tikai tie vieni. Bet, jā, beidz... bet fantasy gan. Es pirmo reizi F1 fantasy uzspēlēju, pagājušajā gadā es nespēlēju. Mm-hmm. Kā es tevi izskoloju? Par pāris punktiem. Bet vienalga izskoloju. Pag, man Fetels iegāst. Viņš tur citiem astē brauc iekšā, būtu nobrauc līdz galam, būtu pilnīgi cita bilde vecīt. Man... Es gan biju pārsteigts, ka es nebiju Peres paņēmis. Man liekas, biju Peres paņēmis. Es sapratu, bāc! Tā bija cita komanda, ko es komplektēju, bet nedokomplektēju līdz galam. Nekas, es sakomplektēšu vēl vienu komandu. Nāks atpakaļ, jā. Un ar divām komandām sezonas beigās būšu garām tavām abām vienādajām komandām. Es tik ļoti nesapratu, kas tur notiek, es divas identiskas komandas uztaisīju. Nu ko, mūsu līgā man šobrīd ir otrā un trešā vieta dalīta ar savām identiskajām komandām. Jo tā ir taktiķa, ja tev izgāžās viena, tu zini, kā nobrauks otri. Nē, bet es tur iedziļināšos, sapratīšu, kā var veikt izmaiņas. Bet, kas ir, nu, es domāju, mēs bišķiņ taisīsim updates par mūsu līgu ik pa brīdim šeit. Jā. Es tā tikko izdomāju. Tātad mūsu līgu uztaisīja Andrejs Mēters, mūsu kolēģis no TV3 ziņām, kurš viņš bija pilnībā. Viņam bija nu, tik ļoti pie dibana F1, cik vien ļoti varēs būt. Drive to survive, back in it, F1 TV ir nopirkts jau un tā. Un, pēc pirmā posma mūsu fantasy līgā pirmajā vietā ir viņa draudzene. Neesmu pārliecināts, vai viņi sako līdz F1, jo viņi saknē, kad es pirmo reizi NFL spēlēju fantasy, kur arī tas pats Andrejs organizē visu. Tur arī, lai būtu 10 cilvēki, viņš paprasīja savai draudzenei. Nu, viņi jā, tur paskatās ik pa brīdim ar Andreju pieklājības pēc futbola. Nu, zin kā jau atbalstošu otrā pusīti pastāsto futbolu, bet viņi tad bija tajā fantasy, tagad viņi skalda un valda F1 fantasy pēc viena posma. Noteikti pēc fočinēm ņēma. Bet man ir tāds prieks, ka es trāpīju ar turbo driveru. Es paņēmu labāko iespējamo turbo driveru, ko varēju paņemt. Kurš tā bija? Lando Norris. Ā, Lando, jā, man arī Lando ir. Bet viņš nebija ieliks kā turbo. Turbo man bija Sebastians Fetel. Ielik Fetel kā turbo driveru? Es viņam ticēju! Viņam ir jābūt motivētam! man īsmāk Gaslijs pievīla. Nu, Gaslijs man arī pievīla. Jā, man viņš nebija kā drivers, man Alfa Tauri ir kā konstruktors. Man McLarens ir kā konstruktors. Tas ir labi. Tas ir reiz Lando un Ricardo. Bet Alfa Tauri ir ātri. Tu redzēji, kā tas Japā? Viņi būs labi. Viņi būs labi. Gasly nesakārši. Zināk, ka Cunodam bija 9 mēneši, kad pirmo reizi uz starta F1 devās Fernando Alonso un Kimi Räikkönen. Nobietni. Jā. Jēzus. Kā laiki mainās. Tu zini, ka viņš garš ir? Nē. Viņš ir īsākais šobrīd. Braucēt. 1,58 m. Nu, viņš ir viegls. Viņš iegūstas to. Nice. Malec. Turpina neaugt. Skatoties, nu, F1 skatoties tos braucējus un, piemēram, pasatieties uz Danielu Ricardo, man liekas, viņš izstāsts tā, nu, pie 2 metriem ir. Un tad es tā kā atceros, ne, viņš vispārēja ir ap 1,60 m un viņš ir ap 1,80 m. Nē, garais čalis. Jā, bet jā. Pirmajā formulā, nē, būs super sezona, viss būs ļoti skaisti. Starp citu redzēji, fotosesija bija F1 pilotiem, un fotosesija, kur tā kā fotogrāfs palūdz visiem, tā kā un izrādīja tādas emocijas. A, ka Kimi? Jā, un tad ir Kimi. Ir Kimi. Tad ir Kimi, jā, ko tu gribi? Es neko nezinu. What do you want from me? Jā. Vai, F1. Starp citu, Fernando Alonso, man liekas, ir otrs vislabāk apmaksātais. Nē, trešais. Hamiltons, Verstapens, Alonso. Tas labāk apmaksātiem piloti. Es esmu pārsteigts, ka braukšana. Alonso ir vispār iekšā visā šitā balī. Jā, es arī kaut kā... Pēc visām šitām te viņa epopējām ziemas laikā tā kā cepur nost. Es gan esmu pārsteigts par kalendāru F1. Tā kā cik ir jāgaida. Es te, kā man liekas, nu viņš šausmīgi cer, nu tāpat kā visur sporta pasaulē, cer uz cilvēkiem tribīnēs. Tāpēc sezona sāk. Bahreinā, nu jā, nu kā, ir 23 gongs ieplānos, nu kaut kad ir jāsāk. Protams, ka man liekas, ka plāns bija sākt maksimāli vēlāk, cik vien vēl to var un darīt. Cerība ir vismaz 20 gongs uztaisīt, jo mazums kaut kur kaut kas norauj. Jā, viens ir vismaz 20 gongs uztaisīt, bet arī tās gongs taisīt ar skatītājiem. Tāpēc, man liekas, tās pauzes ir sezonas sākumā garākas, un beigās jau tur ir viena, nu, tu kā katru vīkendu, mauc, un nekas nemainās.
Nē, cerams, ka mainās. Es negribu, lai Hamiltons uzvar visu laiku. Un tikai daļai, tāpēc, ka man viņš nav fantasy. Tikai tādēļ? Nē, es saku tikai daļai. Tikai daļai? Jā. Ok. Kāpēc vēl ne? Nu, negribas, lai viņam ir 8 čempionu titulu. Kurš tev ir izdarījis? Kāpēc nē? Lai gan... Cilvēks liels... Jā, tā pavisam godīgi. Jā. Savā laikā es piedalījos tādā realitātes šovā. Ok. Saucās Poker Island. Dzīvoju Ibicā, bija jāspēlē pokers, viss bija pavelti, iztērēja mēnešu laikā 14 eiro par diviem tēkrakliem. Bet tā jauka ierības bija non-stopā. Un tad mums atbrauca pusīkad dos uz vienu vīkendu. Nu, tur tika sataisīt kaut kāds pasākums. Viņa villā mums spēlē koncertu, un mēs ar viņām gājām uz naktsklubu. Man bija 18 gadi. Tad man likās, ka es tusēšu ar Nikolu Scherzingeru. Un tad es tā kā nu, skatījos, ka tur brīvu mēteni, nav brīvu mēteni. Nu, baļēd, Lewis Hamilton draudzene. Ak, tev tur privātās. Ne, okei. Es domāju, ko viņš tev ir nodarījis? Nu, to mēs tā varētu, to es varētu pievēlēt, ko Lewis Hamiltons man ir nodarījis. Ā, un vispār bija labs, mēs gājām tipa ar pusī, kad dos tusēt uz naktsklubu, bija tā mūs nosēdināja spēlētājs pie viena galda, rinda ar apsargiem, un pusī, kad dos, nu, it kā bija turpat blakus, bet, nu, tā, tipa aiziet patusēt ar viņām. Nē, nē, Džek, nu, ko tu jūs tur? Nu, labi, iesim dzert aliņu? Nu, ejam dzert aliņu. Labi, labi. Nē, vecie labie laiki, vecie labie laiki. Nu, kaut kā tā, ne? Šonedēļ. Es domāju, ka šonedēļ plus mīnus tā gaidām KHL konferenču fināls. Sākās viss jau piekdienas vakarā, rietumi, sestdiena austrumi. Un viss griežas tālāk. Viss aprīlo hoķītis griezīsies, iedomājies. Un tad jau maija sklāt un pasaules čempions? Nu, tur maija beigas pasaules čempions. Tur būs liela robežiņa vēl, kur... Pabaudīt saulīti, iespējams, jo mājā vajadzētu būt jau labi. Man ir jāpaskatās, kad ir tas Eirovīzijas fināls, jo tas, tas vēl projektiņš jāuztais. Jā, vēl projekts par Eirovīziju. Man vēl projektiņš par Eirovīziju ir padomā. Tā kā Rakstiet jautājumus, rakstiet komentārus, lasam pilnīgi visu, novērtējam pilnīgi visu. Paldies, ka skatījāties, klausījāties, cerams, ka izbaudījāt. Ja patika, īkšķīts uz augšu, ir kādi ieteikumi, arī droši uzrakstiet, ko jūs gribētu redzēt, dzirdēt. Tiekamies nākamnedēļ. Jā. Čau, čau.